Par tiesībām vēlēt no 16 gadu vecuma iestājās vienīgi progresīvie, kuri ieskatā pieņemot šādus grozījumus, tiks veicināta sabiedrības iesaista vēlēšanu procesā un nākotnē vēlēšanās varētu piedalīties vairāk cilvēku, nekā tas ir pašlaik. Tas, ko mēs vēlamies, tas, ko progresīvie vēlās, ir izdarīt visu, kas ir likumdevējs spēkā, par to, lai motivēt vairāk cilvēkus atnākt un vēlēt. Un tas ir izdevīgi mums visiem, ne tikai konkrētiem politiskiem spēkiem. Pret priekšlikumu pašvaldību vēlēšanās no 16 gadu vecuma izskanēja vairāki argumenti. Priekšlikuma pretinieki norāda, ka 16 gadu vecumā jaunieši neinteresējas par politiku. 16 gadi, kura tā ir klase? Daudziem tā ir 9. klase, faktiski visiem 10. klase. Tas nozīmē 10., 11., 12. klase, tie ir skolnieki. Es domāju, ka vajadzētu tā kā tomēr būt konsekventiem un skaidri pateikt, ka nevajag bērnus vilkt politikā līdz 18 gadi. Jāsāk domāt par tiem, kam jau ir 18, par tiem, kas var balsot, nevis par bērniem, kuriem jāmācās. Es brīnos, mēs patiešām šobrīd gribam nobalsot un piešķirt 16 gadi balsojumu, ņemot vērā, ka Satversme 101. Panta skaidri un gaiši nosaka, ka pašvaldību ievēlē pilnstiesīgi Latvijas pilsoni. Ar balsu vairākumu priekšlikums tika noraidīts un saglabāta līdzšinējā kārtība, ka balsot var vismaz 18 gadu vecumu sasniegušas personas. Madara Līcīte, Igors Stāds, Latvijas televīzija.